Emocijas mēs varam regulēt, tāpēc, ka mēs ar domas varam regulēt. Mēs varam kontrolēt, kā mēs jūtamies. Līdz ar to mēs varam kontrolēt, kādā veidā mēs sevi izsakām, kādā veidā mēs taisam savu dzīvi, un tas viss ir savā starpā savienots. Un vēl viena lieta saistībā ar emocijām, kas ir ļoti svarīga, tā ir tā dzīves upe. Ja mēs plūstam tajā virzienā, kas mēs esam, mums ir labas sajūtas, mums ir šīs te sajūtas. Bet, ja mums rodas citas emocijas no šitās puses, ko mēs saucam par negatīvajām emocijām, ko mēs arī labi saprotam tagad, ka tās nav negatīvās emocijas, tās ir vienkārši mūsu mērītājs, mūsu GPS, jeb mēra instruments. Tās nav negatīvās emocijas, sauksim tās kā ir. Tā kā, ja mēs tagad plūstam pa šo te dzīves upi, tad vērojiet, kur ir pretestība. Jo tāpēc, ka ja mēs ejam uz to, kas mēs esam, tas mums dod labu sajūtu. Ja mēs ejam pretēji to, kas mēs esam, tas mums dod citas sajūtas. Un tās citas sajūtas ir domāts, lai mēs sev uzdot jautājumu, kas tas ir? Kas tas ir pa limitējošo noticējumu? Jo viss, kas mums dod atrisinājumu, atbildes uz mūsu jautājumiem, iedomājieties, ka mums prātā ir šī kastīte uzbūvēta bērnībā, ja, teiksim, 1 līdz 3 gadu vecumam, no 4 līdz 10. Katrs vecums kaut kādu limitējošo kastītes sienu ir uzcēlis, ja, mums ir šī te kastīte prātā. Un kā Einsteins arī teica, ka tu nevari atrisināt šodienas problēmas ar to pašu kastīti, kas šīs problēmas ir radījušas. Ar to pašu domāšanu nav iespējams atrisināt. Ar citiem vārdiem sakot, atrisinājums, kur atrodas ārpus kastītes. Un viņš mums ir jāatrod. Tāpēc, tad, kad tu jūti, ka rodas šī pretestība, un atcerieties, pretestība ir šī te emocija daļa, jā, attaisiet vaļā tos savus pierakstus no iepriekšējās lekcijas un iepriekšējā video. Un skatieties, kā tas saistas kopā ar kaut kādiem šiem limitējošiem, ierobežojušiem pagātnes notikumiem, asociācijām, sajūtām, pieņēmumiem, no tā, kā kuram kaimiņam gāja vai kurā gadsimtā, kurš karalis no kā cieta. Ja, šie te visi stāsti, kā es saucu viņus pa kapeņu stāstiņiem, viņi visi atrod šīs kastītes iekšpusē, kas rada šīs te sienas domāšanā, un tāpēc, lai atrisinātu kaut kādu situāciju, mums ir jāiziet ārā no tās kastītes, mums ir jāvēro, kur ir šis atrisinājums. Tās kastītes sienas mums ir pamazām jāmēģina, visa dzīve paiet, kamēr mēs viņus novācam. Es nezinu, neviens cilvēkam ir pilnībā viņus nost.